Re, viss ēters ir te! Bet viss vairāk ielu, kur nosaukumu veltīta PSRS augstākās padomes deputātiem un sarkanās armijas ģenerāļiem, vai kuras ir saistīts ar rustifikācijas procesu, ir Rīgā. Plašāk par situāciju galvaspilsētā stāsta Dāvids Freidenfelds. Rīgā būtu jāmaina nosaukumi 19 ielām, uzskata publiskās atmiņas centrā. Saraksta augšgalā ir PSRS augstākās padomes deputāti, militāra personas un citi, kas aktīvi iesaistījušies, lai atbalstītu okupācijas varu. Sarakstā ir arī tie cilvēku vārdi, kuri aktīvi izplatījuši propagandu, gan literatūrā, gan kinofilmās, un arī ielas, kuras veidotas rusifikācijas politikas ietvaros, vai lai godinātu kādas sarkanās armijas kaujas. Publiskās atmiņas centra vadītājs uzskata, ka šīm ielām jau sen bija jāpiešķir citi nosaukumi. Viņš atsaucas uz Latvijas Republikas satversmē teikto. Satversmes preambulā ir noteikts komunismu režīmu nosodījums. Ja. Un ja mēs gribam dzīvot pēc satversmes, ja, tas mums arī būtu jādara. Ja. Un tāpēc un mēs par to agrāk domājām, ne tikai šeit, te kara teiksim, sakarā, kā sāk par tiem pieminekļiem te runāt. Un mēs par to agrāk domājām, ka vajag iedzīvināt to. Preambulā teikt to. Ja, citādi tādām preambulām nav nozīmes. Ja. Rīgas domē maināmo nosaukumu saraksts saņemts, bet visu 19 ielu nosaukumus noteikti nemainīs. Diskusijas domē jau pērn bijušas par Detlava Brandkalna ielu un Staraja Rusas ielu. Pērn deputāti balsoja pret šo ielu nosaukumu maiņu, bet tagad jau zināms, ka ir koalīcijas atbalsts, lai mainītu vismaz vienas ielas nosaukumu, kurš veltīts sarkanās armijas ģenerālleitnantam. Nu, virsniecība, sevišķi padomju virsniecība, tā ir, kuru mēs negribam redzēt, nec politiķi, nec iedzīvotāji. Brandkalns būs tajā augšgalā, attiecīgi par Juku un Vācietu un pārējiem, tiksim, pārējiem izskanējušajām versijām par to diskusijas turpināsies. Tāpēc, ka, nu, protams, ir daudz dažādi varianti par to, kā un ko, bet šobrīd vēlreiz es saku, tas ir cilvēks, Brandkalns ir cilvēks, kurš nav pelnījis ielu Rīgā. Kad varētu viņa vārds pazust? Es domāju, ka tas varētu būt līdz pat šī gada beigām, jo koalīcijā vismaz ir vienošanās par to, ka šāda iela Rīgā nedrīkstētu būt. Detlavam Brandkalnam veltīts arī piemineklis Ķīšezera krastā, kuru lemts nojaukt, norāda domē. Iepriekš vairākkārt izskanējuši aicinājumi mainīt Maskavas ielas nosaukumu, bet tā ir otrā garākā iela Rīgā, un izmaksas nosaukumu maiņai būtu nesamērīgi dārgas, vērtē Rīgas domē. Piemēram, mainot nosaukumu ielai pie Krievijas vēstniecības uz Ukrainas neatkarības ielu, izmaksas bijušas ap 1000 eiro. Un uz Ukrainas neatkarības ielas atrodas vien dažas sēkas. Dāvids Frenefelds, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.